Re, viss ēters ir te! Es, Glorija Grivcova, apsajamūt saimas deputāta omota pienokumus Latvijas tautas priekšā svinīgi sūlu būt uzticīga Latvijai, stiprinot jūs suverenitāti i latviešu valodu kai vienīgu valsts valodu, aizstāviet Latviju kai neatkarīgu i demokratisku valsti. Savus pienokumus pirdiet gūtprotīgi i pēc labokos apzinis. Es apsajamu ievērot Latvijas satversmi i likumus. Atsinu parakstīt svinīgo solījumu.